Nu, Čivri jau 7-2. Šis ir visiem zināmais Volvo, Volvo XC90, kurš, protams, nerūsē, bet es tev gribu parādīt ļoti interesantu parādību, kura ir saistīta ar eļiņu pūtējiem. Šeit, redzi, ir uzpūsta eļiņa, un te ir uzpūsta eļiņa, bet kas ir interesanti, vot tas, ko es tieši gribu parādīt tieši no šīta eļiņa pūšanas viedokļa, ka viņi tad, kad uzpūš šito te eļiņu, vot šitien paskrāpēsim, iedos krūgriezi, paskrāpēsim, skaties, kas notiek zem krāsas, un redzi, tā krāsa viņa tāda, ja parasti viņa tā kā kraukšķīgi nāk nost, šeit ir tas priekšstats, it kā tā krāsa būtu sēsta, un tā rūsa, kas ir, vot skatiet, teiksim, šeit ir uzpūsta eļiņa visur, ja? Un skaties, viņa kaut kā nāk ļoti, ļoti viegli tas nāk. Sajūta ir tāda, it kā, es nezinu, nu te, kur tā krāsa vesela, tur tomēr viņa nenāk tā baigi viegli nost. Bet šeit, kur apakšā bija rūsa, viņa kaut kā momentāli, redz, viss šeit tā ir nevis vienkārši uzpūties, bet tā knapi pieskaries un jau birst nost. Vot, es nezinu, man ir tāda sajūta, un Armands arī saka, pareizi piekrīt, kad ir tā, nu kaut kā ir savādāk tā sajūta pēc tā meļiņām, vai ne? Kaut kas bišķi tāds savādāks ir. Jā, pasties, vat, teiksim, viss šitāte sadaļa sarūsējusi, un šeit, redz, teiksim, uzpūst eļiņa, viņa, protams, arī šeit uzpūst, un redz, šeit tu līdz ko pieskaries, viņa pat vienkārši, kaut šitā viss nobirst nost. Tā eļiņa, viņa tenī rūsā iekšā netiek, bet sajūta ir tāda, ka viņa sēd krāsu, un mitrumam pēc tam ir vieglāk tikt šeit apakšā, redzi? Viņš ir tā vienkārši elementāri pacēlies, pielikšu vēl tuvāk. Redzi, tur apakšā. Viņš elementāri, tas viss ir pilnīgi tā kā, vat redzi, kā viņš krīt nost. Parasti tomēr kaut kā bišķītā krāsa pie tās rūsas turās, a šeit ir tā, ka vispārībā, nu nekā tas viss neturās. Vat šeit es pat pieļauju domu, ka varbūt caurums. Nu, baigi tū caurumam. Baigi tū caurumam šeit ir, jo redzi, liekas, ka es varbūt te gribu veselā metālā caurumu izsist, ja? Bet nē, redzēs kā šeit citu, tā rūsas kārta šeit ir ļoti bieza, nu baigi tū caurumam, un šeit, kur parasti Volvo ir caurumi, redzi, jā, šeit būs jāmetina, redzi, skaties, redzi, vod šādi, redzi, tur praktiski ir papīrs palicis, vod šitāds. Būvo šitenīs vietās baigi rūsē XC90. Un te ir vēl labāk, bet nu šiten otrā pusē, kas tur ir tieši tenīs pašās vietās, paskatamies. Tāpat ir, o šiten bišķi stingrāks. Redzi, bet viss krīt nost, viss tā saudabīgi krīt nost, ļoti interesanti. Tā kā, jā, parasti man liekas, ka nav to. Nu, šeit jautājums, vai būs aiz bākas jāmetina? Vai būs jāmetina aiz bākas? Un izstāsts laikam veiksmes stāsts. Varbūt arī, ka nebūs caurumi, ja? Ko teiksi? Kā liekas? Pie filtu varbūt būs jāmetina. Jā. Ā, tu domā, tur priekšpus. Priekšpus. Ā, nu tur es netieku. Nu jā, Brūns ir. Nu jā, tāds Volvo un tāds interesants gadījums ar eļiņu pūtējiem. Jo, piemēram, nu, vot redz, būtu normāli jāizskatās šādi, tāds tā kā kraukšķīgs. Un tā krāsa un rūsa, nu viņa tā kraukšķīga nenāk nost tādām plēksnēm, redz kā šeit. Bet tur, kur bija uzpūst eļiņu, tur vienkārši šitā tā kā pieskaries un viss nokrīt, vienkārši nokrīt. Šeit jau būšu jau visu mašīnu notīrīts, ja? Redzi? Šitā interesanti uzvedās. Nu, vot tāds Volvo. Volvo, kurš nerūsē. Nicht rusi nainen Volvo! Bet šitas es nedomāju, ka te ir ilgi braucis pa Latviju. Šitas droši vien no kaut kurienes ir atbraucis, jo salīdzinoši, šis ir labā kondīcijā. Nu, šodienai tas arī viss. Davai, pišķeli juhu!